18. novembrī Latvijas valstī 107 gadu un 107 izcils personības, 107 izcili Latvijas cilvēki mums atbild uz jautājumu, ko tev nozīmē Latvija, kas tev ir Latvija. Un šoreiz šo jautājumu es gribu, lai atbild operas režisors, bet šobrīd patiesībā Rīgas Latviešu biedrības priekšnieks. Cilvēks, kurš vada Rīgas Latviešu biedrības namu, Gunts Gailīts. Un, Gunti, tu man izstāsti vairāk no Rīgas Latviešu biedrības skatpunkta. Nebūtu taču Latvijas valsts, ja nebūtu Rīgas Latviešu biedrības. Brīnišķīgs jautājums un pareizs jautājums. Un, ja Rīgas Latviešu biedrība nebūtu tieši 50 gadu vecāka kā Latvijas valsts, tad mēs varbūt tā nerunātu. 47, 37, bet tieši 50 gadu, 1868. gads, kad latvieši Krievijas impērijā, Vāciskajā Rīgā, nāk kopā, pulcējās un saprot, ka viņi ir latvieši. Un daži no viņiem jau ir bagāti. Un daži jau no viņiem ir ieņēmuši Rīgā pozīcijas. Ļoti labs jautājums, jo daudziem liekas, ka to tad, kā mākslinieki sanāca kopā. Nē, tie pirmie latviešu biznesa cilvēki. Dombrovskis, Bergs, Tomsons un vēl, kuriem bija turība. Jo cilvēkam tas biedrošanās fenomens ir interesants tādā ziņā, ka ir tā, ka tev ir liels ziepes vai kādas personīgas problēmas, tu gribi dalīties, vai kādam meklē palīdzību, vai tā, jā, bet arī tā, ka tu esi turīgs, tu arī gribi tomēr, kaut kā parādīt, ka tu esi turīgs, un tev ir nauda, un tu esi godīgi viņu nopelnījis, un tu gribi dalīties. Tā dalīšanās, tas fenomens, tas ir abrīnojams, un vienmēr, kad man Rīgā biedrībā jautā par līdzīgi jautājumu par latviešiem, kā nāciju un tā tālāk. Un kādēļ tā biedrība tiek dibināta, tad es vienmēr saku tā, redziet, ir Merķeļa iela 13. Jūs nākat pa ielu un jūs ieraugat šo māju. Protams, tā ir jau otrā māja, trešā, faktiski otrā māja, tāda, kādu viņu mēs tagad redzam. Ar ko viņi atšķirās no citām mājām? Un tad cilvēki domā, tādu lielu un skaistu un klasisku tādu, un kolonnes tur, un balkons. Nē, bet kas tur ir tāds tipisks? Tipisks ir tāds, ka tu pieeji pie Latviešu biedrības durvīm 13. vietā. Tev nekur nav jākāpi. Tev pat kāja nav jāceļ 2 pakāpieni. Tu atver durvis un iekšā, lai biedrotos, draudzētos un strīdētos un veikt daudzas labas lietas. Un tiešām tas latviešu fenomens ir abrīnojams, un tagad jau cik gadi es jau nepieklājīgi ilgi esmu priekšnieks, es pētu, ko tu Gailī tur dari? Jūs tad veci, nekāda veci cilvēki, mums nāk jauni, tur ir tādas plūsmas, daudz neredz, vien brīdi tu ienāc kā klusums, pēc tam vakarā 3, 4, 5 pasākumu vienlaicīgi, tikko kā televīzija bija, tur bija Latvenergo cilvēku pulcējas, tur ir jubilejas, tur privāti jubilejas, NATO konferences, un vēl izstādes ārkārtīgi dinamiska un ārkārtīgi liels prieks, ka cilvēks sāk kaut kā, tā kā tuvināties, jo daudz saka, jums tur tādas labas lietas, kāpēc tas neiet presē nekur. Un es domāju, vai tas ir vajadzīgs, lai tā dabīgā vilkami tāda, un šodien tagad tikko skrēju šurp vai ne, un ienāk man durvis vaļā kabinetam, un cilvēks staigā sapucējušies. Prasa, kur ir zelta zāle, es saku, tur augšā, bet vai var ienākt kabinetā? Es saku, nākiet droši iekšā, lai jūs redzētu, es jums parādīšu, kas katram latvietim jāredz. Ja viņš zina himnu, viņš zina latviešu valodu, viņam ir izglītība, bet ir tāda lieta, kas jāzina katram latvietim. Mūsu nācijas kods, ko Janis Rozentāls 12. gadā, tad, kad šo māju uzbūvē, bija konkurss un bija viņi jādekorē, uzvarēja Janis Rozentāls. Viņš personīgi ar savām rokām, kā gleznotājs, veido tur pašā augšā tādas īpatnējas, tādas lietas. Paldies Dievam, ka viņš tur augšā, viņš būtu sadauzīts, sasists. Kā tie Krievu oficieri, kuriem tas bija, to nenovāc? Es brīnos, jo tur pat ugunskrusts ir.
Jā. Bet lieta ir tāda, visi zina Rozentāls labākā gadījumā, bet ko tas nozīmē? Un tas jautājums man visus šos gadus ir kaut kā rosinājis domāt, kas tur ir. Un tā kā mēs lasām tās kritikas par šo, tur ir tā kā saules ceļš un kaut kā tāda abstrakta teiciena. Nē, tas ir Latvijas nācijas kods. Ja latvieši grib pastāvēt kā nācija un grib savu valsti, tad viņiem ir, kā saka, jāiemieso 3 pamatlietas. Spēks, gudrība un daile. Spēks, gudrība, daile. Un to simbolizē tās centrālās 3 lielās freskas. Spēks, pērkons, gudrība, pīkols, daile, potrīms. Spēks, gudrība, daile. Senie baltu dievi. Pērkons, pīkols, potrīms. Tagad es runāju Zbiņņevs Stankēvičs, kādreiz arī tas tagad sāc, viņš ar ko tu tiem pagantiem, ko es ar... Bet tad Rozentāls tik gudrs, kad viņš veido 4 mazākas freskas, kur ir skaidri pateikts, ar ko latviešiem jānodarbojas. Zemkopības lieta, sākot no pavisam vienkāršām lietām, beidzot ar filozofiskām lietām. Būsim zemkopji, nebūsim progresīvi, kas pretīm stāv, kā mums skolā mācīja, rūpniecība, tirdzniecība, tātad viss tā industrijas lieta. 2. freska. 3. freska. Zinātne, izglītība. Zinātne, izglītība kā viens no bāzes elementiem. Un 4. māksla, muzika, deja, dzeja, teātris un tā tālāk. Fantastiski, vienkārši fantastiski. Un man iznāk katru dienu par to runāt un ienāk tikko karbi cilvēki ieraugt tas freskas, es viņus noņēmu savā kabinetā, uztaisīju liels, lai redz, tur augšā neviens neredz, kas tur ir. Dāmas klāt manu, Gāļieši kungs, vai nevar jums kopā nofotografēt? Es izstāstu šito kopā. Mēs tikko kā fotografējamies, kolosāli. Labi, un tomēr Rīgas Latviešu biedrība un pirmie vispārējie latviešu dziedāšanas svētki tālajā 1873. gadā, jā. Šī saistība. Šī saistība... Dziesmu svētki nebūtu mēs nācija. Jā, bet man visu laiku nodarbina vēl viena pretstata māksla, teātra māksla. Pirmā komisija, kad biedrība nodibinās, tātad biedrība kā struktūra, viņa vēl pastāv tagad tieši tādā pat modelī, kāda viņa bija 157 gadu. Tieši tāpat kopsapulce, dome, parlaments, 36 cilvēki, izlemj valde ieceļ priekšnieku un praktiski darbojas. Dziesmu svētkiem pretīm man stāv teātra komisija. Pirmā jautājumā atbilžu komisija, otrā ir teātra komisija. Jau tūlīt pat 868. gadā teātra komisija. Es domāju, kas tas teātrs? Dziesmu un kordziedāšana pēc tam nāk vēlāk. Kur tas teātra fenomens? Kas tur ir tajā teātrī iekšā, ka tā ir bijis pirmā? Un taču 68. gadā, kad tie veči, kuri dibina biedrību, visi Tomsons un viņi taču... Viņi veido pirmo un par to maz runā, un es domāju, jāpārskata arī tāpat ir vēsture, visi jāpārskata skaidrs. Žūpu Bērtuls ir pirmā publiskā izrāde, ko biedrības dibinātāji režisē paši spēlē un parāda turnhallē, kur ir turnhalle, biedrībai nav telpas. Vingrošanas zāle, bet viņi... Apmēram Valdemāra ielā 2 vai 2? Nē. Viņi atrodās tur, kur ir Semirah hotels, kur bija iekšējās, tur bija tukši lauki, tātad esplanāde, un tur bija koka māja, ko biedrība īrēja teātrim. Un tā tika spēlēta ar milzīgiem panākumiem, bija pat otrā izrāde jāspēlē, ieguva naudu, jo biedrības birojas atradās Dzirnavu un Tērbats ielas stūrī. Tur ir, kur tagad veikals tāds. Es saprotu. Jā, interesantā vēsture un tā problēma jau, kā Latvijā man vienmēr prasa gailīt. Kas te tik daudz problēmas un parlaments un visi cīnās, un Latvijai tikai viena problēma. Un to es arī publiski saku. Latvieši nezin savu vēsturi. Un tas ir tā, varbūt tā drusku tā, pa daudz tā, tiešā veidā, bet man atliek uzdot tikai jautājums dažs.
cilvēkiem, gudriem, akadēmiķiem, profesoriem, universitāti mēs bijām. Mans priekšgājējs bija arī Juris Zaķis rektors bijušais. Ja? Mēs vienmēr, Juris ar teica, ka tur jau balles taisīja, izglītība kā numur 1, izglītot latviešu nāciju, tas ir pirmais uzdevums. Atbildēt uz daudziem jautājumiem, kas interesē latviešus, tad, kad biedrība nodibinās, atbildēt uz vienkāršiem, sarežģītiem, globāliem, daudziem jautājumiem. Tavs vēlējums Latvijas valstī 107 gados? Mans vēlējums ir stiprināt to mugurkaulu, jo jebkuram cilvēkam, kad vienmēr saka, kas ir galvenais, cits gals, sirds, viss tās labas lietas, galvenais cilvēkam mugurkauls. Lai latviešu nācijai būtu spēcīgs mugurkauls, kas balstās uz pagātni, uz vēsturi, kuri jāskatās vienkārši mums jāmeklē tie fakti, kas stiprina šo mugurkaulu. Un tad nāks apkārt viss tavu frizūru, kostīms un viss tad būs skaisti. Jā. Un cienīt tomēr mūsu priekšgājējs. Tā pārēja paudzēm, kā pāriet viena paudze otrā, tas, kas ir dienvidniekiem, ārkārtīgi respektē to, ko es senči darīšu, cienīt arī to. Pēc tam jau viss būs brīnišķīgi. Paldies tev! Lai labs un stiprs Latviešu biedrības nams. Paldies! Turamies!